Un vakar dienas staigājoties, aizgāju uz galeriju Rīgas pop-up veikalu, kur pārdodas Woof Kids piparmētas kartiņas. Tur ir mazās cilts, visādas lietiņas, un es nopirku Matildei kronīti. Un viņas tās pēc mazā pāvesta. Cilvēks augšā. Pilnīgi tūs gan ir. Mazais pāvests. Pilnībā negulētu nakts, bet ir viens prieciņš šorīt. Un kur ir pirmās durtiņas? Nē, pirmās durtiņas sākās eit nost, yes. Mana tā šokolādīte, mana šocīte. Mana bišķi šokolādīte. Pirmās durtiņas sākās ar zaķīti. Jā! Un šīs šorīt būs manas brokastīs. Ko tu gribēs brokastīs, Matilde? Šito zaķīti, šokolādīti. Nu, drasķi, paklausies. Ej, sveiciens visiem 1. decembrī. Ir pienākušas vlogmas, it kā. Šorīt pabodāmies, pēkši atnāca no apjausme, kad mēs neesam neko plānojuši uz vlogmām. Ja jūs skatāties mums jau no pagājušā gada, jau, nu jau vismaz gada, tad jūs zināt, ka mēs pagājušajā gada taisījām vlogmas un mums bija vlogs pilnībā katru dienu līdz Ziemassvētkiem. Bet toreiz lietas bija nedaudz vienkāršākas par spīti, pat tam, kad es biju Itālijā un vai biju stāvoklī, mēs kaut kā samenedžējām to visu. Bet tagad ir vēl interesantāk, mums ir Matildēns un mums ir pienākumi vairāk. Laiks nav tik daudz, tāpēc šie vlogi, es vispār nesvaru, kā es to visu beigas pateikt, viņi varētu būt īsāki. Bet nu, tad redzēs, kas būs, varbūt, ka tas būs tieši tā atsvaidzinoši veidot kaut kāds ļoti spontāns idejas. Bet es gribu jums dot nelielu tādu papildus motivāciju skatīties šogad. Es esmu nolicis savu mērķi pazaudēt decembra mēnesī. 3 kilogramus. Es nezinu, kāpēc, bet šis būs tāds mans lielais izaicinājums decembra mēnesī, kad tieši, man liekas, cilvēki pieņemās lielākoties 3 kilogramus. Es esmu nolēmis, ka es pazaudēšu 3 kilogramus. Līdz ko es būšu mājās šodien atpakaļ pēc darbiņa, es nosvēršos un tas būs tas svars, pret ko es cīnīšos un skatīsies un redzēsiet, kā man izdosies. Bet nu, līdz tam vien ir ātri jāizbrauc, jānovad viena individuālā nodarbība, jāsateipo cilvēkus un jānovad grupas treniņš. Rīta celēns cauri, es nezinu, kāpēc man džinses ir šobrīd rokās. Matilde! Es esmu mājās, zaķīti! Čau! Kā man izkūst sirds katru reizi, ko viņi man pasmaina? Maziņi tev puņķītis te ir sakalcis. Bet ko tu te esi izdarījusi? Samandīju māju! Es nezinu. Man jānavot vēl tas stūrs viss ir. Bet tik labi. Domā? Tu izstāsti. Nu, man es nezinu, vien jaunas lietas vienmēr ir foršas lietas, manuprāt. Un tu izstāsti kā cits dzīvoklis pilnībā. Jā, man pilnīgi izstāsts savādāk. Jūs jau ikdienā skatāties katru mūsu video, tāpēc jūs zināt, kā iepriekš izskatījās mūsu dzīvoklī. Tagad ir pavisam savādāk. Tev vajadzētu būt interjēra dizainerei. Jā. Redzēt, kas ir īsti mīlestība. Kad jums smird zeķis, jūs partners paņem un nomainīt. Zibas kā smird. Kāds citātē? Man nekad pēdus nes. Ko, kūdeņi raši pārskāp? Pasies, kāds man šķipels ir. Tu vispār nagu griezi. Es kopš man tie ieneši bijis vairs negriežu pēdus. Es īstenībā tā rēķinu un es sapratu to, ka man tagad katru dienu būs jābūt 1500 kaloriju deficītām, lai sasniegtu šito mērķi.
Un tas ir baigi daudz. Tas noteikti nozīmē vairs nekādas zemesriekstu sviestu, nekādas riekstus, nekādas saldumus. Diezgan krasi samazināt ogļhidrātu daudzumu. Šitas būs tāds labs challenge. Šī tīpaši Ziemassvētkiem nākot virsū. Šodien tiešām ir tik fantastiski saulīt ārā. Tā tas arī šodienas pirmais mūsu vlogumu izlaidums 2018. gadā. Mēs ļoti, ļoti ceram, ka mums izdosies radīt jums pietiekami kvalitatīvu saturu šajās 24 dienās. Un lai nu cik tas droši vien būs sarežģīti, cerams, protams, ka arī jums prieka. Tā kā ņemat visu viegli, cenšamies neiespringt, izbaudam šo balto ziemu pagaidām. Cerams, ka viss tā arī turpināsies. Vispār šis gads mums nenormāli lutina ar laikapstākļiem. Forša vasara, forša ziema, 4 gada laika. Kas var būt labāks par šo? Ja tu vēl neesi nospiedis subscribe šim kanālam, es nezinu, ko tu dari. Tiekamies jau rītā. Dvai. Čau. Ja tu gribi redzēt vairāk, tad uzsēd šitēn. Paga, kur? Šitēn vai? Šitēn. Šitēn, šitēn uzsēd. Un tiekamies rīt. Čau. Es esmu ārā.